Vasarnīgdūna vai tumša, bet es vienmēr atgriežos pie šīs krāsas un vizūras, jo uzskatu, ka tā ir tāda, nu, visiem laikiem piemērot. Un ja jūs paskatāties arī modas žurnālos, vienmēr jau var atrast arī, ka šī vizūra ir atrasta. Une dernière question. Madame. Oui, vous Si j'ai l'opportunité, bien sûr. Et je, immédiatement en France, on a immédiatement diffusé. On a vu Marseille avec des feux d'artifice et on nous a montré Riga en disant maintenant c'est Riga, la capitale de la culture 2014. Et j'espère que j'aurai l'opportunité, si mon emploi du temps me le permet, évidemment, d'aller voir, de côtoyer des personnes qui aiment la francophonie, bien sûr. Et je sais qu'en Lettonie, la francophonie est très importante. Protams, ja mans grafiks atļaus, es labprāt arī iepazītos gan ar tādiem cilvēkiem, gan arī tiktos ar frankofoniem, jo es zinu, ka frankofoni Rīgā ir daudz un tie ir interesanti cilvēki. Un tā, ka Rīga kļuva pēc par kultūras, Eiropas kultūras galvaspilsētu tūlīt pēc Marseļas. Un tad, kad bija noslēgums Marseļā, bija tad uzreiz tūlīt izskanēja pēc tam, ka jā, nu, pēc Marseļas nākamā ir Rīga, un tā kā tiešām, ja man tāda iespēja būs, es labprāt apmeklēšu. En tout cas, je vous remercie et vous dire, c'est la journée de la francophonie, mais vous dire, à l'IS. Et vous dire, quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois.